Pienācis laiks doties nelielā izbraucienā ar raidījuma Tavs auto iknedēļas testa auto. Šoreiz kopā ar mūsu raidījuma viesi sēdīsimies šajā Škoda Rapid. Vienkāršs, bet tajā pašā laikā moderns dizains, Volkswagen tehnika, ērts salons un milzīgs bagāžnieks, kā arī vilinoša cena. Bāzes versijā šis auto maksā 11 740 eiro. Tā īsumā varētu raksturot jauno Škoda Rapid. Pirms pāris mēnešiem bijām devušies aplūkot šo auto Parīzes motoršovā. Tagad tas ir sasniedzis Latviju un Škoda autosalonus. Vizuāli jaunā Škoda Rapid izskatās pēc neliela izmēra sedana, taču atverot bagāžas nodalījumu. Mēs ieraugām, ka tas patiesībā ir hatchbacks, un tā bagāžas iekraušanas aile ir milzīga, tieši tāpat kā pati bagāžas telpa. Skaitļu valodā runājot, tie ir 550 litru, un tas šāda izmēra automobilim ir patiešām daudz. Škoda Rapid bagāžnieks ir lielāks, tāpēc, ka aizmugurējā šasijas daļa ir aizgūta no tagadējā Škoda Octavia modeļa. Šis gan ir mazāks auto, ko mēs labi jūtam salonā. Esam tādi kā saspiestāki. Un arī auto gaita ir cietāka un asāka, jo pats automobils ir vieglāks un īsāks, tādēļ krietni labi ir jūtami dažādi ceļa nelīdzeni. Savukārt tehnoloģiski Rapid ir ļoti moderns automobilis, jo tas ir guvis pieeju Volkswagen grupas tehnoloģiju noliktavai, un to ir iespējams aprīkot gan ar svaigo 7-pakāpju DSG ātrumkārbu, gan arī ar mūsdienīgajiem TSI dzinējiem. Starp citu, tieši uz dzinējiem mēs neieteiktu taupīt, jo, lai arī bāzes versijā Rapid aprīko ar 1,2 litru MPI dzinēju ar 75 zirgspēkiem, tas ir tikai par 600 eiro lētāks nekā daudz modernākie TSI dzinēji, kuri, starp citu, būs gan efektīvāki, tas ir ekonomiskāki, gan arī jaudīgāki. Rapid varētu kļūt par tādas ģimenes auto, kur pedantiski skaita katru santīmu. Bet no otras puses, iespējams vismaz Latvijā, lielāko kumosu Škoda spēs nokost no firmām un uzņēmumiem, kuri augst pēc vienkārša darba auto, jo privāto auto tirgu vēl joprojām valda tendence labāk lietots, bet premium, nevis jauns un moderns. Vai Škoda Rapid spēs ar savu cenu un iespējām iekārdināt potenciālos pircējus mūsu mājās? Par to paspriedīsim ar mūsu raidījuma viesi, kurš tāpat kā mēs citi, ikdienā ir arī auto lietotājs un arī pircējs. Evija Unāma, Latvijas radio balss, vairāk nekā 2 gadus strādā ziņu dienestā. Pašlaik ik rītu gatavo laikrakstu apskatus Latvijas Radio 1 rīta programmā. Labi orientējas krāsās, formās un faktūrās. Ar automobili brauc katru dienu, un ja vien būtu iespējams, varētu arī panākti. No jaunajām automašīnām, kuras tu redzi ielās ikdienā, ir kādas, kas tevi uzrunā īpaši piesaista? Q7 gribu. Tā. Uzreiz kāds modelis? Jā, gribu, bet man teica, ka tā kā nevajadzētu, būšot liels izmaksas, tāpēc tā kā pēc bišķi piezemējot savas vēlmes. Bet tev ir tie svari atkal, izmaksas un smalki un budžets. Labi, par izmaksām sievietes parasti nedomā. Par ko tad viņas domā vispirms? Par izskatu. Drošība, ātrums, ekonomija? Pirmais ir izskats. Tie ir salonā, patīk, krāsa, ideāli ņemu. Pēc tam sāk uzskaitīt. Un to parasti dara vīrieši. Tas, kas ir līdz sievietē ar naudas māku, lai samaksātu par viņas pirkumu. Tā jau ir, kā tu saki, tas ir tāds budžetīgs variants, bet ir tās pakāpes dažādas un reizēm ir vērts padomāt, vai vecāka gada gājuma luksusīgāks ir labāks par pilnīgi jaunu budžetīgāku. Kā šeit izvērt? Es tev piekrītu. Šobrīd, piemēram, tagad, es domāju, man būs diezgan pagrūti atgriezties savā 2003. Gada Audi A6. Īstenībā es gribēju piebilst, ka tā kā es pirku savu mašīnu, kas bija kā pirms gadiem dažiem, tad es domāju par Škodu. Octavia, bet domāju jaunu, jo cenas bija pilnīgi līdzvērtīgas, vai es nopērku savu to Audi vai arī jaunu to, protams, bāzes modeli. Tieši tāpēc, ka Škoda, es nezinu, ir kaut kāds stereotips īstenībā. Trolejbusiem pārāk daudz braukāja kādreiz. Trauma, iespējams. Bet pēdējā laikā īstenībā bija tās sarunas, kad Škodai tur iekšiņas nākot no Volkswagen. Es nezinu, es neesmu autospeciālists, es tikai dzirdu pausu galām, ko gudri vīri runā. Tiem, kuri par to vēl neko nav dzirdējuši, atgādināsim, ka jau kopš 2000. gada Škoda pilnībā pārgāja Volkswagen AG īpašumā. Līdz ar to liela daļa komponentu un agregātu, dzinēju, ātrumkārbu, piekares un bremžu sistēmas detaļu, kurus izmanto Škoda automobiļos, ir atrodami arī Volkswagen, Seat un Audi.
Piemēram, vienā no Škodas rūpnīcām Bratislavā ražo ne tikai Škodas automašīnas, bet arī detaļas citiem Volkswagen grupā ietilpstošiem zīmoliem. Tieši tur daļēji top tādi auto kā Volkswagen Touareg, Audi Q7, Porsche Cayenne, Volkswagen Up, Seat Mii. Protams, ja kāds no jums domā, ka Škoda vēl joprojām ražo tikai trolejbusus, mums būs grūti jūs pārliecināt par pretējo. Bet pēdējo gadu laikā pasaules autobūvniecībā daudz kas ir mainījies. Un jēdziens Made in Germany drīzāk apzīmē produkta kvalitāti, nevis izcelsmes valsti. Nē, purns smuks ir īstenībā, jā. Es gan, ja būtu dizainers, es bišķiņ piesietos. Pirmkārt, apakšējās restas pilnīgi atšķirās no augšējām. Nevarēja uztaisīt vienādu smuku. Tā, lai būtu tāds, ja tev ir tāda un tieši... Nē, šitā tāda izstāsta, kā, zini, pieķūnāta klāt. Lauku ķūnings. Iekšā gaiši, smuki, uguņu nav, spoguļa nav. Paņemu un nav. Pagaidi, atver vaļā. Bet tev pat lampiņa te neiedegās. Galvenais, lai negrab. Lai viņš nav plasmasīgs, lai tas skats nav plasmasīgs un lai viņš pats neizskatās plasmasīgs. Viņam nav, viņam ir ok. Viņam ir ok. Viņš man kaut kur arī Audi atgādina. Man patika. Man patika, es gan negribētu viņu tik cietu. Man patīk mīkstāk, līganāka mašīna brauc, bet man patīk, bija viegli. Man patīk, kā viņi ripo. Patīk. Viņa ir bišķi cieta, man liekas. Tāda pacieta. Viņa nav mīkstā, līgana neiet. Viņa ir pacieta, tāpēc, ka viņa ir maziņa. Jo es kaut kur dzirdēju, ka mazas mašīnītes nekad nebūs tā kā laivas, saproties, neplūdīs. Man patīk, kā es minēju, šī vieta. Šis man patīk. Tas man arī Audi kā ir tieši tāds pats. Nesaku, man viņš patīk, viņš ir ērts. Nē, tik zem, nē, man tā patīk tā skaisti. Es varu atstatēt un tā. Krēsls ir ērts, kas ir ļoti svarīgi. Es esmu sēdējis mašīnās, kuros ir vaiprātīgi slikti beņķi. Uzrāviens īstenībā viņai ir ļoti lielisks, kas man ir ļoti svarīgi, jo ņemot vērā dažu brīdi, ka man tomēr uznāk spazmas un es pabraucu agresīvu, tad man ir būtiski, lai es paspētu. Nevis apdraudētu citus, ja arī sāktu buksēt kādam priekšā, bet vienkārši, lai paspētu. Un šitam derēja, jā? Šitam bija labs. 4 litru motorīgs. Tam es neticu. Tu man parādīsi, jo es tiešām neticu, jo pārāk jau labs uzrāviens. Bet ja ir. Apsties, kas pa uzrāvienu. Jo, haidī. Viņam arī uzreiz tas tā rēkoņi ir. Tāda gana. Drīz pamodīsies. Nežēlīgi. Bet nedrīkst. Viņa ir jauna mašīna, es ļoti atvainojos. Rādi. Drīkst, jā? Drīkst. Rādu ir. Ak, jēl. Sietiņi priekšā tā, lai var kaut kāds nodalījums sagrupēt. Kāpēc tik daudz? Tā var nodalīt un sadalīt. Tas sietos var sapīties. Es dzirdēju vienā filmā, labs bagāžnieks esot tāds, ja tur varot vīrietis. Ko var vīrietis? Respektīvi līķi var aizvest, saproti? Tik skarbi, jā. Jā, tu vari? Es negribētu identificēties ar to, ko tu te pieminēji. Labi, bet es tā, piemēram, varētu kādreiz no Tulsa mājās aizvest. Lūdzu, veriet ciet. Brīvi, diet daudz. Un tagad čau. Kopumā nav nevainas, tev nedara nevajag, plasmasīgs nav pārāk, tas varētu derēt, neredz spidometru, stūre forša, kafija nav kur nolikt. Man iedomājas tagad, ka brauc tik daudz īstenībā fotoradara. Nav jau gan, bet būs, varbūt kaut kāda. Man taču ir jāredz, cik es braucu, lai es paspēju pa mēmiem nodot, saproties. Un ja es neredzu, un tad ir šoks. Varbūt briļļi. Ko briļļi? Tad tu jau nejūti, labai mašīnai tu ātrumu nejūti. Viņa ir pelēka, viņa tāda kā viņa krāsa, tāda viņa arī ir. Jā, labs auto, bet pelēks. Vizuāli viņa ir smuka mašīna, bet es viņu nepirktu. Viņa nav manējā, es viņu nejūtu kā savu. Man restas gribas agresīvāks, arī dizainiski pārdomātāks, arī tās paši kā no priekš. No vienas puses sēžu mašīnā, es neredzu, kas tur ārā ir, bet man patīk skaisti izkāpt. Tik tālu par Škoda Rapid, bet palieciet pie ekrāniem, jo raidījuma Tavs auto otrajā daļā pabūsim Volkswagen jaunās VRC komandas prezentācijā Monaco un redzēsiet, kādi būtu auto, ja tos modelētu modes dizaineri. Raidījumā atbalsta apdrošināšanas sabiedrība Balva.